Tā, riepājas Annas tirgus. Tā, riepājas Annas tirgus. Iesies mikrofons ciet. Redziet, viss laukums ir zaļš. Redziet, pilaist to bišķi tuvāk. Pievispiet bišķi tā tuvāk. Tā varētu redzēt. Tāds, redziet, tāds zaļš. Ir tāds zaļš. Viss ir zaļš. Skaisti zaļš. Redziet, nu zāle bišķi aug. Varētu rīz kā skanīt. Nu sāla labāk nebēt. Kā būliņš mazais. Tas jābūliņš, jā. Ziet, ābūliņš aug. Un, protams, ābūliņš aug. Ābūliņš aug. Un, vispār ap ābūliņš aug. Vispār. Pļāv ābūliņš mazais zemais. Ļoti vietīgais ābūliņš. Bet pāršķi īstenībā.